Imants Ziedoņa Epifānija, dziediet. Es jums saku, dziediet. Dziediet, kad jums ir labi, bet visvairāk dziediet, kad jātiek pāri neēdzībai. Dziediet acīs tam, kas jūs lamā. Gavilējiet savā pārākumā, kad jūs sit. Es ļoti labi atceros, es biju mazs puika, redzēju pa istabas logu. Kaimiņa māte sita savu dēlu. Viņš stāvēja pie klētas stūra un dziedāja. Māte viņu sita ar tādu kā stibu, kā slots kātu, un viņš smējās un dziedāja. Viņa sita, viņš dziedāja. Viņa piegura, viņš dziedāja. Tad viņa nolaida rokas, un viņš dziedāja. Noglāstīja savus sadauzītos plecus, aizgāja dziedādams. Dziediet pārpildītos trolejbusos, nolādēti gribas savas dusmas izdziedāt. Un ja jums jāmaksā par dziedāšanu, tad samaksājiet. Dziediet, kad jūs dzerat. Aiz skumjām, aiz garlaicības jūs dzerat. Jūs varat pustopu izdzert, bet vai jūs varat pustopu izdziedāt? Dziediet pie kapa. Ko jūs klusējat? Dziediet. Viņš nedzird, ne viņam. Dziediet ne viņa aizejot, bet jums paliekot. Ne par skujām kapā, bet par lapu galotnē. Sev dzīvie. Jums dziesma ir vajadzīga, ne viņam. Kad jūs naktī pamostaties, lakstīgals dzied. Redziet, arī naktī ir dziesma. Vai jūs dziedat tikai no rītiem tās saulainās? Bet dusmu dziesmas un izmisuma dziesmas un uzbrukuma dziesmas. Jā, kur ir jūsu uzbrukuma dziesmas? Vai jūs jau esat uzvarējuši, kad dziedat tikai no rītiem? Vai uzvarēti, kad nedziedat nemaz?